Latvijas Radio 2. Labdien, Sānta! Sveika, Laiva! Tu esi tik čakla, ka jau esi paspējis jau uz kādu muzeju jau būt šovakar, jā? Jā, es biju uz Aldera muzeju. O, oh, jau! Jā, mēs tur, mums tur bija ekskursija, mēs apskatījām, kā ražo alu, taisījām mucas, taisījām tapiņas, nu vispār ļoti interesanti bija un visādas dažādas atrakcijas bija tā, ka iesaku visiem aiziet. Vai jau var paspēt, vai ne? Jā, noteikti, tur līdz 12. naktī. Labi, un savukārt vēl pēc šī dīdžeja amata arī kaut kur dosies, noteikti, ja? Noteikti, noteikti. Iespējams, ka uz farmācijas muzeju, jo tur ir interesanta programma. Jā, man liekas, tur vienmēr arī jā, diezgan... Jā, tiešām vienmēr kaut kas ļoti interesants. Jā, un pieprasīts ir šis muzejs. Nu, man prieks, ka pirmo reizi arī mums ir šāda akcija ar klausītājiem un arī es pieteikusies. Kāpēc nolēmu pieteikties? Tāpēc, ka man bija vienmēr vēlme atnākt uz Latvijas Radio 2, jo, nu, īstenībā, tā ir viena no vēlēšanām, kas man ir piepildījusies. Brīnišķīgi. Jo, jā, es esmu jauna, bet es kopš bērnības klausos jūsu radio, tāpēc man ir šausmīgi liels prieks, ka esmu šeit. Es ceru, ka nebūs vīlusies. Nē, noteikti nē. Labi, nu tad par savu dziesmu un par savu izvēlēto Raini vai Aspazī, ko tu esi paņemts. Es esmu atnākusi ar Aspazīs dzejoli, un tā kā ārā ir pavasaris, tad dzejols būs par pavasari. Ziedonī. Ik katra mana jūta pie tevim vien grib traukt, kā ziedonī man krūtīs, viss cenšas zaļot plaukt. Tur uzied balti ziedi un uguns sarkani, no kupluma un smaržas tie līkst kā reibuši. Un visas manas dziesmas ap tām kā bites dūts, un viņās nogrimdamas sev saldu medu sūts. Un visiem Latvijas Radio 2 klausītājiem es vēlētos novēlēt, lai viņu sirdīs vienmēr ir pavasaris. Un lai viņos, lai viņi atplauks smaidos, staro, un lai katrs izdzīvotais mirklis ir tik skaists kā ābeļu zieds. Un vēl es visiem novēlētu dziedieti cevišķi mirkļos, kad ir grūti, jo dziedot mēs ielpojam dziļāk, un asinīs pieplūst vairāk skābekļu, un mēs jūtamies mundrāki. Un tā kā ārā ir vienkārši fantastisks laiks, kad viss zied, tad es esmu izvēlējusies dziesmu Baltas ābeles zied. Tā kā lai skan un klausieties un dziediet līdzi. Baltas ābeles zied, ziediem baltiem kā sniegs, ziediem baltiem kā sniegs, kā jaunības sapņi. Un šis mirklis man šķiet balts kā ābeles zieds, balts kā ābeles zieds, saldām skurguma smaržām apņemts. Latvijas Radio 2.